Re, viss ēters ir te! Ierosinājumus pie tā dēvētā uzvaras pieminekļa Pārdaugavā izvietot plāksni ar skaidrojošu informāciju par Latvijas vēsturei nozīmīgiem notikumiem un pašu pieminekli izraisīs domstarpības Rīgas domas koalīcijā. Jā, atsevišķi domnieki pauš, ka skaidrojums būtu jāveido vēsturniekiem, nevis politiķiem. Un plašāk ziņas stāstīt Madara Līcīte. Uzvaras piemineklis daudz neatstāja vienaldzīgus. Bijuši gan iniciatīvas par tā nojaukšanu, gan arī asiebildumi pret to. Pirms dažiem gadiem Saeimas deputāti lēma, ka pie pieminekļa būtu nepieciešams izvietot skaidrojošu informāciju, ko Latvijai nozīmē 9. maijs. Rīgas domnieks Jurģis Klotiņš pēc savas iniciatīvas šādu skaidrojumu kopā ar vēsturniekiem sagatavojis. Teksts būs izklāstīts Latvijas valsts kopējām nostādnēm atbilstošā veidā, saskanīgs ar autoritatīviem vēstures materiāliem, līdzinējo ekspozīciju Latvijas okupācijas muzejā, uz kuru tiek aicināti ārvalstu viesi vienmēr. Deputāts uzskata, ka informatīvo plākšņu uzstādīšana spēs dot objektīvu priekšstatu par uzvaras pieminekli un mazinās dažādus pārpratumus par mūsu vēsturi. Lotiņa priekšlikums gan pagaidām nav guvis domas koalīcijas atbalstu. Šis ir jāvērtē vēsturniekiem un, zināmā mērā, arī ainava arhitektiem un profesionāļiem jomas. Ja viņi uzskata, ka šāda plāksne ir nepieciešama, tad arī šis teksts būtu jāizstrādā nevis kādiem politiķiem. Es pilnīgi noteikti pret, ka šo vēsturi tulko politiķi un ka tas notiek, varbūt, lai kāda politiska kapitāla veidošanā. Tas ir jādara pareizi, tā kā tas notiek caur arhitektu biroju, caur ekspertiem, caur vēsturniekiem. Piesardzīgi vēstures skaidrošana pie uzvaras pieminekļa vērtēja arī domas opozīcija. Atkarīgs no tā, kāds teksts būs uz plaksnēm. Ja šis teksts apmierinās vairāk, Rīgas iedzīvotāju vairākumu, būs kaut kāds kompromiss un neitrālais teksts. Protams, atbalstīsim. Ja būs kaut kāds aizkarošs, uzkritošs, protams, ne. Staķis sola, ka dome pati varētu lūgt vēsturnieku sagatavot skaidrojumu. Bet Nacionālās apvienības un reģiona apvienības frakcija sola ar savu iniciatīvu nākt klajā vēlreiz. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.